Eiropas harta darbam ar jaunatni vietējā līmenī ir vadlīnijas kvalitatīvam darbam ar jaunatni. Tās 4 gadu garumā Erasmus Plus projekti Europe Goes Local ietveros radījuši Eiropas jaunatnes darbā iesaistītie, arī no Latvijas. Harta sniedz ieteikumus, kā panākt un uzturēt kvalitāti darbā ar jaunatni un plānot ikdienas darbus. Harta attiecas uz ikvienu, kas ir iesaistīts darbā ar jaunatni un vēlas to uzlabot no politikas veidotāja līdz jaunatnes darbiniekiem un jauniešiem. Iepazīsimies ar šodienas viesi. Katrīna Leitāne. Katrīna Leitāne ir Siguldas novada pašvaldības domas deputāte un jaunatnes lietu speciāliste. Katrīna pēc maģistra studijām Edinburgas Universitātē Skotijā kļuva par Amerikas Savienoto Valstu jaunatnes lietu konsultatīvo padomas vadītāju Latvijā. Pārceļoties atpakaļ uz dzimto Siguldu, vadījusi jauniešu centru Mērķis, izveidojusi jaunatnes lietu konsultatīvo padomi, izstrādājusi pirmo jaunatnes politikas plānošanas dokumentu Siguldas novadā, kā arī izveidojusi līdzdalības fondu. Katrīna darbojas Eiropas komisijas eksperta darba grupā Eiropas Savienības rādītāji jaunatnes jomā, jaunatnes starptautisko programmu aģentūras konsultatīvajā padomē, kā arī Eiropas jaunatnes dialoga nacionālajā darba grupā. Katrīna domā, ka darbā ar jaunatni iesaistītajam ir jāsaglabā apziņa, ka katrā cilvēkā ir viss, kas viņam ir nepieciešams. Reizēm vajag tikai palīdzēt saskatīt šo potenciālu, kļūstot par sevis labāko versiju. Mūsu viesis ir Katrīna Leitāne, un Katrīna, es tev visu pirms gribu pajautāt par tavu pieredzi. Tu esi strādājis vairākās ministrijās, bet pēc tam no valsts pārvaldes nonāci Siguldas novadā un strādā vēl šobrīd darba ar jaunatni. Kāds vispār bija tavs ceļš? Kā tu no valsts pārvaldes un no galvaspilsētas nonāci Siguldā? Nu, principā, dzīve pati man tā sagrozīja lietas un manus ceļus, lai es nonātu apakaļ savā dzimtajā pilsētā, jo es vispār uz ilgu laiku biju izbraukusi no Latvijas. Es atgriezos 2010. Gadā. Un, jā, atgriežoties Latvijā, es domāju, kur es varētu īstenot savu potenciālu, savu zināšanas, ko es biju iegūsi ārvalstu studijās. Un es domāju, ka labākā vieta, kur sāktā, ir sava pilsēta. Tā arī es sāku Siguldā savu darbību jaunatnes jomā aizrakstot priekšsēdētājiem vēstuli. Es gribu dibināt jauniešu domu. Viņa atbilde bija jā, labi, nāc uz tikšanos. Principā tas arī bija tas sākums, ar ko viss sākās, ar manu vēlmi nodibināt jauniešu domu Siguldā. Pēc tam manas ceļš aizveda uz jauniešu centru, kas ir Siguldā Mērķis. Un tur bija mana pirmā saskarsme ar Erasmus Plus projektiem. Man nebija zināšana, kā rakstīt šos projektus, bet man bija sasodīta liela vēlme to izdarīt. Un es to izdarīju. Pirmais projekts bija uz pāris mēnešiem un sasniedzot 300 jauniešu auditoriju. Un jau otrais projekts jau bija vairāk kā 2 gadi un sasniedzot teju 1000 jauniešu Siguldas novadā. Tā kā... Jā, es teiktu, ka dzīve man pati aizveda. Un viens no tādiem pagrieziem punktiem bija arī atgriežoties Latvijā 2010. Gadā bija tāds erudīcijas raidījums jauniešiem, es varu būt premjerministrs. Un es sapratu, ka pēc tā raidījuma man atbildība ir palikt savā pilsētā un darīt to, ko es pateiktu, kas arī viss Latvijas priekšā, ka ir jāuzlabo jauniešu dzīve. Un jā, un izjūtot šo atbildību, es arī sāku darīt savus darbus Siguldā. Jā, skaisti. Mēs runājam par Eiropas hārdu darbam ar jaunatni vietējā līmenī, un mūsu sarunas tēmas skar vairāk šita darba organizēšana un praksi. Kas tev kā cilvēkam, kurš organizē darbu ar jaunatni Siguldas novadā, ir varbūt lielāki izaicinājumi vai grūtības, ar ko tu saskaries? Samērā mēs varam runāt par vienu pašiem izaicinājumiem, kas ir pašvaldību līmenī un kas ir valstiskā līmenī. Jaunas likums nosaka pašvaldību tiesības, bet nenosaka pienākums attiecībā uz jaunatnes jomu. Un es domāju, ka tur arī ir vairāk šo izaicinājumu sakne, jo tas rada izaicinājumu tiešo praktisko aktivitāšu īstenošanā. Es gribētu uzsvērt vairākas lietas, kas man bija izaicinājumi, kuriem es saskāros. Pirmkārt, es gribētu teikt, ka tas ir izpratnes trūkums. Izpratnes trūkums par to, kas ir jaunatnes politika, kāpēc viņa ir vajadzīga, un ko tas īstenībā nozīmē, un kāds ir ilgtermiņa ieguldījums veicot šo jaunatnes politiku un īstenojot to. Izpratnes trūkums ne tikai politiķu lēmumu pieņēmēju vidū, bet es domāju arī
pārējo iesaistīto institūciju vidū, kāpēc tas vispār ir jādara. Nākamais izaicinājums, es teiktu, ka tas ir cilvēku resursu trūkums. Ja mēs tagad paskatāmies uz to lielo kadru mainību, kas ir jaunatnes jomā, tas nozīmē, ka, piemēram, vidējais darba ilgums ir 2-3 gadi. Tas nozīmē, ka 6 gadu laikā nomainās vairāk kā puse no šajā jomā strādājošajiem. Un tas ir tas arī tāds kritisks moments, jo pat man strādājot jauniešu centrā, nepilnu 2 gadu laikā 3 reizes nomainījās komanda, kas bija ļoti grūti noturēt ilgtermiņu procesus un nepārtrautīgi procesos. Un tas ir izaicinājums. Tas ir izaicinājums, lai darbs būtu kvalitatīvs. Tas es gribētu arī pieminēt finansējumu trūkumu. Pašvaldības ir pašvaldības vairāk kā puse, kas piešķir finansējumu jauniešu projektiem. 84 pašvaldības no visām pašvaldībām piesaist šos finansējumus caur Eiropas projektiem. Tomēr būtiski ir nodrošināt to, ka pēc šo projektu apguves pašvaldība turpina finansēt to, kas ir šo projektu rezultātā radīts. Bet tas ļoti reti, kad notiek. Tas ir vēl tāds, ko es gribētu uzsvērt. Bet, Katrīna, kā ir, piedod, es tev pārtraucu, bet kā ir ar kaut kādiem praktiskiem risinājumiem, vai tu redzi arī gaismu tuneļu galā, nu, ir tīpaši šīm tad divām pirmajām problēmām, ko tu minēji, jo, nu, labi, finansējums ir risināms ar ideju, ka mēs piešķiram vairāk naudas, bet kā risināt kadru mainību un kā risināt šo te atbalstu trūkumu, jo tas ir arī tas, par ko arī vairāk eksperti arī šajās te sarunās arī pieminēja līdzīgas lietas. Es domāju, ka pati sakna tam visam ir izpratne un zināšanas par jaunas jomu. Jaunas joma ir samērā jauna. Un es domāju, ka jaunas politika vēl šobrīd nacionālā līmenī cīnās par savu pozīciju, kur tā būs dienas kārtībā. Labi, tagad Krišāna Kariņa valdības deklarācijā ir viens punkts, kas ir attiecināts uz jaunas politiku, kas nosaka palielināt finansējumu. Jo Latvijā, ja mēs skatāmies uz Baltijas valstīm, tad Latvijā ir kritiski zemes finansējums jaunatnes jomai. Lietuvā ir 1,5 miljonus un Igaunijā ir teju 12 miljonu, mums ir 520 aptuveni tūkstoši. Tāpēc es domāju, ka izpratne ir tas, ar ko būtu jāsāk, kāpēc ir vajadzīga jaunas politika. Un vēl, kas varētu veicināt ir no praktiskās puses, ir politiskie līderi, kuri runāt par šo tēmu, kuri akcentētu šīs jomas nozīmi kopējā valsts labklājības veicināšanā. Es domāju, ka tādu iztrūkst nacionālā līmenī politiskajā līderi, kas par to runā. Kur ņemt šos līderus? Vai, nu, jo savā ziņā paradoksāla situācija, jo kā darbs ar jaunatni strādā ar jauniešiem, arī ar tagadnes un ar nākotnes līderiem, un tajā pašā laikā mēs runājam jau gadiem patiesībā par to, ka trūk šī te atbalsta, jo it kā atskatoties atpakaļ noteikti šie jaunieši, ar ko ir jau strādāts daudz gadus atpakaļ, jau sen ir izauguši, noteikti paškļuvuši par politiķiem. Kā tev liekas, vai vispār un kad notiks šī te paradigmas maiņa? Nu, zini, man liekas, ka kādam vienkārši jāsaņem drosmi. Kādam ir jāsaņem drosmi, es sāku par to runāt, izprovocējot, varbūt sāsinot kādu konkrētu jautājumu, bet kādam vienkārši jāsāk par to runāt, jo jaunatnes darbinieku un jaunas lietas speciālis to ļoti labi savā ikdienā apzinās. Un tad, kad mēs tiekamies, tad, kad mums ir savas neformālās tikšanās, mēs par to runājam. Mums par to sāp sirds, bet kaut kā, es pat nezinu, kāpēc, bet jā, tas neaiziet līdz dienas kārtībai šobrīd. Un aktuālie jautājumi neparādās uz galda.
Nu, ko šī Eiropas harta darbam ar jaunatni vietējā līmenī arī varbūt kā viens no instrumentiem, kā tomēr veicināt to, ka dienas kārtībā jautājumi parādās. Es vēlētos nocitēt vienu sadaļu no hartas un, ja pavisam precīzi, tad par to, ka harta apgalvo, ka nemitīgi jāveic informācijas apmaiņa par plāniem un darbībām ar citām vietēju valsts un Eiropas līmeņa iesaistītajām pusēm. Man liekas, ka tā ir tāda viena no lietām, ko ļoti bieži arī, nu, savā ziņā pat reizēm pārmet darbā ar jaunatni iesaistītajiem, ka jūs visu laiku tiekaties, jūs visu laiku kaut kur braucat, jums visu laiku kaut kādu pasākumu, semināru, konferences, Kas ir, vai tev ir izdevies atrast kaut kādu pašai savu receptu, kā sabalansēt šīs divas lietas, kā sabalansēt no vienas puses pieredzes apmaiņu un informācijas pasākumus ar to reālo darbu, kas notiek, jo nu, mēs jau nevaram visu laiku vienkārši braukāt mainīties ar pieredzi, mums jau ir jāstrādā mājās kaut kādā brīdī. Kā tu veido šo te balansu? Es patiesībā, tad, kad es strādāju jauniešu centrā, arī katru otro mēnesi kaut kur braucu. Un tad bija jautājums, kāpēc tik daudz brauc, ko tas dod, un tad es sapratu, ka mēs atkal atdarumies par to pašu, tā nav izpratnes par to, kāpēc ir jābrauc kaut kur, un ka tā ir izklaide, es gribētu teikt, ka lai arī es daudz braucu un ļoti daudz interesantas pieredzes no citām valstīm ieguvu un izzināju arī, kā viņi ir kaut kādas labos prakses piemērs īstenojuši, es sapratu to, ka tu Atvedot mājā šo labo praksi, labo pieredzi, tu nevar uzbūvēt uz šruntīgiem pamatiem. Un šruntīgie pamati ir tas, ko es minēju sākotnē, jau par tiem izaicinājumiem, par kuriem mēs runājam, tas ir finansējums, tie cilvēku resursi, un tā arī ir kopējā izpratne par, kāpēc tas ir vajadzīgs, jo bieži vien mēs saskaramies, ka pat jauniešu centrs tiek identificēts ar pasākumu aģentūru. Ja? Nu, tā absolūti nav pasākumu aģentūra. Un ja mums ir Šāds, ja mums ir šāda asociācija, tad par kādu izpratni mēs šobrīd varam runāt? Es atkal vēlos atsaukties uz vienu no hartas punktiem, kurš ļoti labi papildina to, ko tu saki, vai patiesībā pasvītro, pat, ka darbam ar jaunatni jātiek veiktam dialogā starp visām attiecīgajām ieinteresētajām pusēm. Kuras tavuprāt ir šīs te ieinteresētās puses, un varbūt, ka tā ir viena arī no problēmām, ka šis te dialogs nav pietiekoši spēcīgs, redzams, intensīvs, tāpēc arī ieinteresētās puses īsti nesaprot. Kas tur īsti ir, jā, ar tām jaunas lietām. Tagad, kad bija nesenais jaunas politikas īstenošanas plāna vidusposma izvērtājums par 16. 20. Gadu, jaunas un darbinieku un jaunas lietas speciālis to arī ir uzsvēruši, ka katrs otrais uzsver to, ka trūkst šīs te savstarpējās komunikācijas un starp institūcijas sadarbība, kas ir svarīga. Tas ir tas kritiskais moments, jo pie tā viena galda tu nevar apsēdināt, ja viņiem nav izpratni par to, kāpēc man ir jānāk uz to sanāksmi, tev labākais uzraksta nebūšu, netieku, atsūtiet pēc tam, ko jūs izrunājāt. Ja? Un ja mēs skatāmies tādā pašvaldības kontekstā, tad noteikti tie ir jaunieši, jo tas ir Tās ir viņu vajadzības, kuras mums ir jāzina, lai mēs zinātu, kā īstenot un šo jaunas politiku. Tie ir lēmumu pieņēmēji, un tās ir arī citas vēl pašvaldības institūcijas, kā piemēram pašvaldības policija, sociālais dienests, pat nevalstiskās organizācijas, pilnīgi noteikti NVA filiāls. Piemēram, mums pašvaldībā ir probācijas dienesta filiāli, kas arī ir būtiski iekļaut. Tāpēc tev ir jābūt 360 grādu redzēji un jātur radius, kas ir un kas varētu palīdzēt jums pēc iespējas veidot reālāku jaunas politiku un tieši, kas ir mērķēt uz konkrētās pašvaldības jauniešu interesēm. Tavs kā pašvaldība pārstāvis skatījums uz jaunatnes politikas plānošanas dokumentiem. Kā tu vērtētu šo dokumentu nozīmīgu? Un, protams, ir noteikts normatīvos aktos, ka šādiem dokumentiem jābūt, bet, teiksim, reāli dzīvē, jo tas ir arī vienmēr tāds diskusiju jautājums,
cik detalizētiem šiem dokumentiem jābūt, cik plašiem, cik liels uzsvers mums jāliek uz šo dokumentu izstrādi, ko šie dokumenti mums patiesībā dod. Un tad reizēm vienkārši sanāk tā, ka mēs sākam nodarboties tā vietā, lai veiktu darbu ar jaunatni, mēs sākam izstrādāt dokumentus, pēc tam viņus izvērtēt, pēc tam izstrādāt jaunus un tā tālāk. Kāda ir tava pieredze? Tieši mana konkrētā pieredze pašvaldībā, ka tas, kad es uzsāku darbu jauniešu centrā, tad arī vēl politiķu vidū bija tāda neizpratne, kāpēc mums ir atkal vajadzīgs kāds dokuments, kurš krāsies kaudzītē, plauktiņā, bet es teicu, nē, tas nebūs kārtējais dokuments, tas būs dokuments, tā būs mana darba tinta un tā būs mana ikdienas ikdienas tāda, nu, esence, kāpēc es to darbu daru, un man uzreiz bija nosacījums tas, ka man ir jāiesaista jaunieši šī dokumenta izstrādē, un tas ir pats svarīgākais, kas, jo tev, kā pašvaldībā, tev ir divas iespējas, tu vari vai nu dokumentu pasūtīt kādā ārpakalpojumā, tev kāds izdara, ātri uztaisa skaistu dokumentu, bet otra lieta ir tāda, ka tas ir atkarīgs arī no paša jaunas lietas speciālista, to jaunas darbinieka entuziasma, ka viņš iestiksies ar jauniešiem, viņš organizēs sanāksmes, viņš veidos intervijas, viņš veidos fokus grupas un ar dažādām mēķu grupām, ko es gribētu uzsvērt, kas ir svarīgi. Es uzskatu, ka tas ir ļoti izšķirīgs moments par šī dokumenta jēgu, vai tas ir ambiciozs, vai tas ir realistisks, un tas ir atkarīgs tikai no atkal no pašu jaunas darbinieku entuziasma veikt šo darbu un iesaistīt maksimāli daudz jauniešu. Paldies par atbildi. es gribu tev pavaicāt arī par jauniešu tiesībām, jo mēs aizvien vairāk saskaramies jaunas politikā ar terminu jauniešu tiesības. Ko vispār ietver jauniešu tiesības, lai varbūt mēs vairāk saprastu, lai tas nebūtu tikai pliks virsraksts un divi vārdi? Nu, zin kā, es par šo jautājumu arī domāju, par tām jauniešu tiesībām, un kā man uz viņu atbildē, bet es laikam, ka gribētu, lai varētu šo jautājumu atbildēt, minēt pāris lietas, kas ir no pēdējā jauniešu labbūtības pētījuma Baltijas valstīs, un tad arī es finalizēšu savu to atbildi, ja. Tas ir, katrs ceturtais jaunietis mums Latvijā ir pakļauts nabadzības vai sociālās atstumtības riskam. 26% aptuveni no jauniešiem ir atteikušies apmeklēt kādu veselības aprūpes pakalpojumu tikai tāpēc, lai ietaupītu naudu. Mums lielākais pārnodarījumu, pēc statistikas pārnodarījumu skolā, kas ir un pašnāvības kā viena no lielākajiem vispār Baltijas valstīs. Es gribētu teikt, ka šīs ir tās primārās tiesības, par kurām mums ir jārunā. Tā ir drošība, tā ir bērna, tā ir jauniešu drošība. Drošība pret vardarbību, to, ka viņi nav pakļauti vardarbībai, ka viņiem ir mājoklis, ka viņiem ir veselības aprūpe, un es domāju, ka to ir jāsāk. Un pēc tam mēs varam atkaicīgi atkal skatīties, kas ir uz varbūt vēlēšanu tiesībām, kas man ir vienmēr bijis aktuāls jautājums, kāpēc, ja mums ir krimināla atbildība, ja mums ir jāmaksā nodokļi, es domāju, jauniešiem, tad kāpēc ne vēlēšanu tiesības jau no 16 gadiem. Tas ir jautājums, par kuru es arī bieži vien arī iestājos, bet es domāju, vispirms pamattiesības un pēc tam tad arī par pārējām tiesībām varētu runāt Latvijā. Tāprāt, vai mēs varam sagaidīt kādus tādus risinājumus tiešām šīm te pamatlietām, par kurām tu arī runāji, un kaut kādus būtiskus uzlabojumus šodien, nākamajos gados, varbūt arī jaunatnes politikas kontekstā, kā tu to redzi, kā šo visu risināt vispār? Es domāju, ja būs cilvēks, kas vai cilvēki vairāk, kas tam pieķersies šiem jautājumiem, es domāju, ka būtu jāsāk ar to, ka šie jautājumi nonāk, tā jau, kā es minēju, uz darba galda. Uz darba galda atbildīgajai ministrijai, kas šobrīd ir izglītības zinātnes ministrija, un šobrīd notiek tieši plānošana pie nākamā gadu perioda tieši par jaunas politiku,
kas šobrīd tiks integrēta kopā ar bērnu un ģimenes lietām. Šobrīd arī notiek līdz 31. maijam. Jebkurš var iesniegt savus priekšlikumus, gan organizācijas, gan indivīds, gan tu kā tētis, draugi. Jebkurš var izteikt savu viedokli, savu zināšanas, un es domāju, ka šeit arī ir iesājās mūsu katra atbildība izteikt šo priekšlikumu un izteikt savu viedokli. Un tad mēs atkal varam turēt pie atbildības atbildīgās ministrijas par šo plānu īstenošanu un par ieviešanas kvalitāti. Kā tu redzi, varbūt skatoties gan uz tiesību, gan varbūt arī uz vajadzību prizmu Latvijā šodien jauniešiem, kas ir tās lietas, kas jauniešiem ir vajadzīgas? Nu, zini, ļoti individuāli. Es tev minēšu, izstāstīšu vienu dienu no savas, tā teikt, darba dienas vai dzīves dienas jauniešu centrā. Ienāk viens jaunietis, viņš uzliek kapucu uz galvas, sakrust to rokas, apsežās stūrī, sakrust to kājas. Ar mēsiču tādu nenāc man tuvāk. Es vienkārši šeit gribu ienākt, pabūt, un viss man vienkārši varbūt jāpagaida autobusu. Labi. Ienāk nākamais. Tu zini, ka viņš ir labākais skolā, klasē. Olimpiāžu dalībnieks. Katru nedēļu viņš piedalās olimpiādēs, viņš ieskrien jauniešu centrā, viņš saka, es varu atlikt galvu uz 20 minūtēm uz dīvānu, es vienkārši esmu piekus no tās steigas, kas ir apkārt. Es vienkārši gribu mazliet atpūsties, es esmu piekus no tā viss, kas ir pasaulē. Te vienāk jaunietis, tu redzi, viņam sāp sirds, viņš tev pamvelk malā, viņš saka, kad jēga vispār ir šodienai. Un tu saproti, ka tā saruna vairs nebūs 5 minūtēm, ka tā saruna ievilksies līdz vakaram, viņa būs ilga, jo šis jautājums ir tiešām ļoti, ļoti nopietnis, un tev uz to jāspēj reaģēt. Labi, ja tu paspēj vēl klusībā atbildēt savējiem, uz vakariņām man negaidiet, šo mājās nebūšu. Ja? Tas ir tas, ko es gribēju teikt, ka tās vajadzības ir ļoti dažādas, un arī jaunas lietas speciālistiem, jaunas lietas darbiniekiem, viņiem šīs kvalitīvās personības īpašības, viņām jābūt ar vien ir izteiktākām, ar vien spējai analizēt cilvēku, saprast, cik dziļa ir tā problēma. Varbūt pietiek ar sarunu, varbūt pietiek ar divām sarunām, bet varbūt jau ir jāiesaista kādas citas institūcijas, kas ir pašvaldībā vai nacionālā līmenī, lai šim bērnam jaunietim palīdzētu, jo varbūt skarbi skanēs, bet mēs varam palīdzēt, mēs vienmēr varam palīdzēt cilvēkam, kamēr viņš ir dzīvs. Un to, man liekas, ir svarīgi atcerēties. Un ja tu esi šajā darbā, ja tu esi jaunas lietas speciāls, ja tu esi jaunas lietas darbinieks, tu vari palīdzēt, un tu vari ļoti nopietni palīdzēt bērnam, jaunietiem. Jā. Tā kā es teiktu, tās vajadzības ir ļoti dažādas. Manuprāt, vispār jaunas darbs paliek ar vien individuālāks. Šeit nedarbojās pieeja visu visiem, visiem un visiem vienādi, vienas kurpes tu neuzvilksi visiem jauniešiem. Tev ir jābūt garā ļoti stipram cilvēkam, tev ir jābūt ļoti empātiskam, ļoti iejūtīgam pret otru cilvēku pasauli un jāspēj viņu saklausīt. Līdzsakus tam, tev ir jāspēj arī vadīties pēc plānošanas dokumentiem, tos pildīt, atskaidīties arī birokrātiskiem aparātam un īstenot projektus. Tā kā es teiktu, ka tā diena ir ļoti piesātināta, un tās vajadzības un tie tavi pienākumi, viņi, tā amplitūda ir milzīga. Tāpēc arī šis izdegšanas sindroms ir, es domāju, ka viens no, kāpēc cilvēki pamet šīs darba vietas. Jā, runājot par izdegšanu, kas ir tas, ko tu ieteikt vai kā tu uzmundrinātu darbā ar jaunatni iesaistīto, kurš saka, man vairs nav spēka, es esmu piekusis, es esmu izdedzis, es vairs neredzu tam jēgu. es tā arī tā esmu teikusi. Ja? Spēku var atgūt, mums ļoti skaista daba,
skaista jūra, skaisti meži. Un deksmi mēs varam iegūt viens no otra, jo mums tomēr ir savs logs, kurā mēs tomēr kontaktējamies, skatāmies līdzi, ko otrs dara, un es uzskatu, ka vienmēr būs kāds, kuram tā pārliecība vēl ir palikusi, un tā ir kā liesma, kas deg, no kuras tu var aiziet, un vienkārši akal iedegt savējo, jo pārliecība ļoti lipīga. Par pārliecību tev ir jānes atbildība, bet es domāju, ka to deksmi mēs varam vienkārši vienojoties kopā un atceroties, kāpēc mēs reiz šajā darbu uzsākām un kāda ir šī darba patiesā vērtība. Un, nu jā, uz augšu bez pūlēm jau tiek tikai ziepi burbuļi, vai ne? Katrīna, brīnišķīgs noslēgums, mums arī mums sarunai un novēlējums. Tad paldies tev par sarunu. Paldies tev. Darba ar jaunatni vietējā līmenī organizēšana un prakse. Darba ar jaunatni vietējā līmenī organizēšanai un praksei jābūt veidotai dialogā starp visām attiecīgajām ieinteresētajām pusēm, mērķi un uzdevumi jāpārvērš saskaņotās stratēģijās un plānos, jānosaka un jāizveido kvalitatīva darba ar jaunatni īstenošanai vajadzīgie priekšnosacījumi un darba procesi, regulāri jāveic informācijas apmaiņa par plāniem un darbībām ar citām vietējā valsts un Eiropas līmeņa iesaistītajām pusēm, kas darbojas jaunatnes jomā un aktīvi jāiesaistās gan starp sektoru, gan sektoru iekšējā sadarbībā. Jāsniedz jauniešiem konsultācijas un piekļuva plašam pielāgotas informācijas klāstam par viņu tiesībām, kā arī iespējām piedalīties dažādās vietējās valsts un starptautiskās aktivitātēs. Jāatbalsta jaunieši un jāstimulē tikties, pārvarot visu veidu šķēršļus un robežas, lai socializētos, apmainītos ar pieredzi un idejām, lai apvienotos, mācītos cits no cita un rīkotos. Būt par aktīviem pilsoņiem un izmantot ietekmi sabiedrībā, tostarp piedalīties politisku lēmumu pieņemšanā. Būt atvērtiem pret pasauli un aktīvi iesaistīties reģionālā valsts, Eiropas un starptautiskā mobilitātē un sadarbībā. Kopā ar jauniešiem jāformulē mācību mērķi, ko viņi uztver kā atbilstošus savai personīgajai un sociālajai attīstībai. Jādokumentē un jāpadara redzami jauniešu neformālo un ikdienējo mācību rezultāti, tas ir zināšanas, prasmes, attieksme un vērtības, kas gūtas darba ar jaunatni rezultātā un jāatbalsta gūtās kompetences atzīšana. Jānodrošina jaunatnes darbinieki ar informāciju, izglītību, apmācību un atbalstu, kas ir atbilstošs un pielāgots vietējām vajadzībām, kā arī jāveicina un jāatbalsta nepārtraukta kompetences pilnveide.